Re, viss ēters ir te! Latvija nedrīkst 2030. Gadā būt vēl vairāk atpalikusi no Lietuvas un Igaunijas. Tā šodien mūsu valsts stratēģijai veltītā konferencē paziņoja valsts prezidents Egils Levits. Kādi mērķi un kādā termiņā valstī būtu jāizvirza, lai veicinātu attīstību tostarp jaunās valdības veidošanas kontekstā, tie bija galvenie jautājumi, kurus šodien apspried Rīgas pilī. Turpina Krišs Kairis. Konferencē valsts prezidents Egils Levits pauda, ka Latvijai ir jāmazina atpalīdzība no pārējām Baltijas valstīm – Igaunijas un Lietuvas. Prezidenta ieskatā tas būtu izdarāms, investējot tādās jomās, kur pat laban Baltijas valstis ir apmēram vienādās pozīcijās. Viņš arī atzina, ka valsts attīstības plāns nedrīkst būt īsa termiņa – vienas valdības ietvaros. Tam esot jābūt ilgtspējīgam. Valdība strādās uz 4 gadiem, Saeima strādās uz 4 gadiem. Bet tev ir jādomā arī pēc šiem 4 gadiem, visi ieguldījumi, visas programmas ir jābūt tādas, ka tās ir ilgtspējīgas. Ilgtspējība ir tas jēdziens, kas ir jāiestrādā katrā nozarē. Vairāk konferences dalībnieki šodien uzsvēra, ka attīstības sasniegšanai ir nepieciešams mērķus konkretizēt. Arī Latvijas mobilā telefona prezidents Juris Binde, kurš uzsvēra, ka tas attiecas piemēram uz izglītības un medicīnas jomām, kur nauda nav atvēlēta lielu uzdevumu veikšanai, bet gan mazākiem projektiem. Protams, ja šo naudu mērtiecīgi ieguldītu noteiktu mērķu sasniegšanai un šo misiju realizēt, tad sasniegtais rezultāts būtu neapšaubām daudz labāks nekā tad, ja šo naudu plānā kārtiņā izsmērē pat daudziem sīkiem projektiņiem. Līdzīgi konferences, kā šodien Rīgas pilī par Latvijas valsts attīstības stūrakmeņiem, notiks arī piektdien Latvijas universitātes dabas mājā. Tajā Levits solis sniegt jau konkrētāks uzstādījums jaunajai valdībai un jaunajai Saeimai, kas, protams, sasauksies arī ar ilgtermiņa stratēģiju. Krišs Kairis, Ivar Žipickis, Latvijas televīzija.